Latvija ir unikāla valsts Eiropas kontekstā, kur Ukraiņa no okupētajām teritorijām vēl katru dienu turpina mukt ārā no kara. Так как сейчас много очень едет с Украины беженцев, наш пункт помогает им адаптироваться и прийти в себя после трудной дороги. А kur ir puiši lielie? Šajā mītnē dzīvo bērni ar ģimenēm un arī vecāka gadagājuma cilvēki. Un bērni, protams, realizē savu izglītību gan Latvijas skolās, gan arī paralēli mācoties savās Ukrainas skolās attālināti. Un, protams, brīnišķīgi pavada laiku pateicoties dažādu projektu atbalsta programmām. Un viens no tiem ir arī šī starptautiskā migrācijas organizācija. Un arī mums ir dota šī iespēja veikt šo misiju, apgūstam Latvijas kultūru, vēsturi un dažādas citas radošas lietas. Karts varētu visdrīzāk ilgs daudzus gadus, ļoti sāpīgus gadus, ļoti asiņainus. Un ja mēs esam tie laimīgie, kuri var maksāt tikai ar naudu un laiku, un nevis ar savām asinīm, kā to dara Ukraiņa, tad tas, protams, ir svēts pienākums to darīt tik, cik mēs spējam.